Raiņa Bulvāra un Krišjāņa Valdemāra ielas krustojumā izveidota viena no pirmajām elektroskrējriteņu novietošanas zonām. Baltā krāsā iezīmēts taisnstūris ar skrējriteņa ikonu ir tas, kā pazīt vietu, kur transportlīdzekli novietot. Atceramies, ka cilvēki ar dažādām spējām pārvietoties. Ir mazi bērni, ir seniori, ir cilvēki ar pārvietošanās grūtībām, ir cilvēki ar vāju redzi. Un visas šie veidi, kā novietojas elektroskūters, var būt par iemeslu negadījumam. Tas pats attiecās uz ātrumu, kādā cilvēki pārvietojās. Parkošanās vietas vispirms izveidos centrā, kur ir blīvākā cilvēka plūsma, un pēc tam tādas ieviesīs mikrorajonos. Arī iedzīvotāji varēs ieteikt vietas, kur izmaiņas būtu nepieciešamas. Pašlaik tās ir vien 10 zonas centrā, taču mērķis ir šādas zonas ierīkot visos Rīgas krustojumos, lai prasību nosakot par obligātu, elektroskrējriteņi nezaudētu sava pielietojuma jēgu. Tie ir viegli pieejami, un tos šogad Rīgā izmantojuši ap 300,000 cilvēku. Ja ievies šo kā obligātu risinājumu, tad viņam ir jābūt tā, lai viņš saglabātu skrējriteņu pieejamību lietotājiem, kas viņas ikdienā izmanto. Tikpat būtiska problēma ir skrējriteņu ātrums, kādā ar tiem traucas pa ietvēm, tāpēc tiek rasts risinājums arī tam. Viņi ir klusi, tā kā tie ir elektriskie, tu tev skaņa nedzira, tev pēkšņi tev diezgan lielā ātrumā kāds vai pabrāžās garām, kas labākā gadījumā sliktākā vēl uzbrauc virsū. Tāpēc otrs ir, mums ir jāatrod veids, ka būs tādas ielas, īpaši pilsētas centrā, kur ātrums tika samazināts, kā jau tas šobrīd notiek pilsētas parkos. Tāpat kā parkos, ātruma limits daudz viet varētu būt 15 km/h. Artūrs Oļševskis, Viktorija Puškele Oto, Ivo Veis, Latvijas televīzija.